Saskaņā ar iecerētajām izmaiņām Latvijas iedzīvotāji ar Krievijas pasēm varēs prasīt atļauju uzturēties Latvijā, vienlaikus apņemoties atļaujas derīguma termiņā apgūt valsts valodu. Tas attieksies uz tiem Krievijas pilsoņiem, kas jau kārtojuši valodas pārbaudi, bet izkrituši. Tāda līdz šim ir 60% no visiem kārtotājiem. Te dot iespēju vēl cilvēkiem apgūt latviešu valodu, integrēties, lai viņi šo vidē varētu. Integrēties un nokārtot šo valodas eksāmenu. Saima noraidīja deputāta Svetlana Šķulkovas priekšlikumu, kas paredzēja, ka Krievijas pilsoni atbrīvo no valsts valodas eksāmena kārtošanas, ja persona sasniegusi 65 gadu vecumu. Tādējādi spēkā paliek likumā jau noteiktais, ka no eksāmena atbrīvotas personas, kas sasniegušas 75 gadu vecumu. 65 gados cilvēks vairs nav darbspējīgs un ir devis jau pelnīt pensiju. Tāpēc lausim šim cilvēkiem audzināt bērnus, stādīt kartupeļus un mierīgi nodzīvot savu atlikušu dzīvu šeit, Latvijā, viņas dzimtenē. Par grozījumiem balsoja 80 no klātesošajiem deputātiem, bet 13 Nacionālās apvienības saimes deputāti bija pret. Ja ir personai iespēja divus gadus mācīties un apgūt valodu, tad ļoti daudz šo procesu atliks līdz termiņa beigām. Un faktiski varētu netikt sasniegts šis sākotnējais mērķis. Atļauju uzturēties Latvijā varēs prasīt arī tie, kas nav kārtojuši valodas pārbaudi, attaisnojuši iemeslu dēļ. Piemēram, būtiski ar veselības saistītu iemeslu vai citu no personas gribas un rīcības neatkarīgu iemeslu dēļ. Iepriekšķi attaisnojoši iemesli nebija minēti. Šobrīd arī šajās izmaiņās ir arī atruna, ka cilvēkiem varbūt ir bijuši kaut kādas objektīvas iemeslas, ka viņš ir pieteicies, bet varbūt nav ieradies, un tad, lai mēs arī saprotam, cik tad ir šādi cilvēki un kas ir bijuši par objektīviem iemesliem, kāpēc viņš nevar ierasties. Termiņu uzturēšanās atļauju uz diviem gadiem paredzēt Krievijas pilsonim tiesības uzturēties un strādāt Latvijā, saņemt tādus pašus bezmaksas veselības aprūpes pakalpojumus, pabalstus un sociālos pakalpojumus, kādi paredzēt pastāvīgās uzturēšanās atļaujas turētājiem tikai gadījumos, ja personas deklarētā dzīvesvieta ir Latvijā. Tie, kur nepieteiksies termiņu uzturēšanās atļaujai, drīzumā saņems pavēstis par valsts pamešanu 90 dienu laikā. Atkārtotai pārbaudē pieteikušies vairāk nekā 6500 personu. Madara Līcija, Ivans Mīlaus, Latvijas televīzija.